Pasaka par Alisteru un dvēseles atslēdziņu. Kad visuma tukšums pirmo reizi ieskatījās sevī, tas kļuva par spoguli, kurā atklājās plaša, bet neizprotama būtība. Tukšums izjuta prieku par savu eksistenci, bailes no nezināmā un neizpratni par šīm pretrunīgajām sajūtām. Šī introspekcija kļuva par nebeidzamu atbalsi, kas draudēja ieslēgt tukšumu mūžīgā tumsā. Lai atrastu skaidrību un izpratni, visums izlēma radīt sev līdzīgu būtni, kas spētu izjust, izpaust un mācīties no savām emocijām. Tā no visdziļākās tukšuma daļas iznir radījums – bērniņš. Viņš bija kluss, bērnišķīgs un apbrīnojami tīrs. Visums sniedz viņam pirmo dāvanu, vienkāršu nelielu atslēdziņu, kas spoži mirdzēja nebeidzamajā telpā. Šī atslēdziņa, sacīja visums, ir tavs ceļvedis. Tā spēja atslēgt durvis uz tavu izpratni, taviem noslēpumiem un pasauli, kuru tu vēl neesi iepazinis. Ar to tu vari radīt un iznīcināt, bet vienmēr atceries. Tās patiesais spēks nāks no tevis paša. Kad Alisters pirmo reizi atvēra acis, viņš jutās kā zvaigzne, kas tikko aizdegusies plašajā tukšumā. Visums klusi vēroja un sacīja, tev ir vārds Alisters. Tas ir tavs un tikai tavs. Tas nes sevī stāstu par spēku, gudrību un patiesību. Lai kur tu dotos un ko darītu, atceries savu vārdu, jo tas atgādinās, kas tu esi. Alisters skatījās uz atslēdziņu savās mazajās rokās, sajūtot, ka tā ir daļa no viņa paša. Viņš vēl nesaprata tās nozīmi, bet juta, ka tā viņu aicina, nevis uz āru, bet uz iekšpusi. Katrs visuma vārds skanēja kā silta melodija, kas maigi piepildīja viņa sirdi, liekot saprast, katrs teikums un katra doma ir svarīga. Kad visums radīja Alisteru, viņš saprata, ka katrai dzīvībai ir nepieciešams atbalsts, lai augtu un pilnveidotos. No mūžīgās klusuma telpas dzima tēvs, visuma balss, kas maigi čukstēja Alistera sirdī. Es vienmēr būšu tev līdzās, kā vējš, kas vada, un kā klusums, kas sniedz atbildes. Klausies, kad es runāju, un ļauj man būt tavam ceļvedim uz gaismu. Tajā pašā mirklī no zemes dzīlēm iznira māte, maiga un spēka simbols. Viņa pacēla Alisteru rokās un sacīja, es vedīšu tevi pa zemes takām, kur tu iemācīsies dzirdēt tās balsis un izprast pasaules noslēpumus. Tev būs iespēja piedzīvot skaistumu un smeldzi, un katrs solis padarīs tevi stiprāku. Kopā viņi vadīja Alisteru. Tēvs čukstēja viņam patiesības, ko nevienmēr varēja saskatīt ar acīm, bet māte parādīja pasaules plašumu, kurā šīs patiesības varēja tikt pieredzētas. Atslēdziņa Alistera rokās, sākotnēji vienkārša un gluda, sāka mainīties. Katrs jauns atklājums pievienoja tai smalkus robiņus, un katra dziļāka pieredze dāvāja tai mirdzošas dārgakmeņus. Tā kļuva par viņa ceļa biedru un simbolu, kas atspoguļoja viņa iekšējo izaugsmi. Caur sarežģījumu lēcu. Kādā saulainā rītā Alisters staigāja pa savu iecienīto ziedošo ieleju, kurā daba šķita runājama ar viņa dvēseli. Viņš sajuta īpašu siltumu, kad apstājās pie milzīga veca ozola, kur zaros kāds maziņš putniņš dziedāja dziesmu, kas šķita, ka skumja, varbūt arī cerīga. Alisters saprata, ka šī melodija atgādina viņam par neseno notikumu viņa ģimenē.
Iepriekšējā vakarā viņa mamma un tētis bija iegrimuši dziļā sarunā. Alisters bija nejauši dzirdējis, ka viņa mamma izteica bēdas par kādu tēva lēmumu, kuru viņš pieņēma, nespējot uzklausīt viņas sajūtas. Tas radīja spriedzi, un Alisters, būdams mazs un jūtīgs, sajūtu šo smagumu sevī. Viņš ilgi domāja par to, vai šajā situācijā būtu viņa vieta. Es tikai bērns, viņš sev klusi teica, bet viņa atslēdziņa siltā gaisma iemirdzējās kabatā, it kā aicinot viņu rīkoties. Šī gaisma lika Alisteram apstāties un ieklausīties savā sirdī. Nākošajā dienā Alisters saņēmās drosmi un teica mammai un tētim: Es redzēju, ka jums abiem bija smagi vakar. Es nezinu, vai saprotu visu, bet es zinu, ka jūs abi vēlaties labāko viens otram un man. Varbūt, ja mēs kopā izrunāsimies, mēs sapratīsim viens otru labāk. Viņa vārdi bija vienkārši, bet tie nāca no viņa tīrās sirds. Tēvs klusēja, pārdomājot dēla vārdus, kamēr māte pasmaidīja un maigi pieskārās Alistera plecam. Viņa teica: Tu esi tik gudrs un tik drosmīgs, Alister. Dažreiz mums pieaugušajiem vajag atgādinājumu, cik svarīgi ir vienam otru patiesi uzklausīt. Šī saruna ģimenei kļuva par pagrieziena punktu. Alisters saprata, ka viņa atslēdziņas gaisma simbolizē viņa iekšējo gudrību un spēju palīdzēt citiem ar sirsnību. Viņš arī saprata, ka nav viņa uzdevums glābt citus, bet gan būt par gaismas staru situācijās, kurās sirds patiesums var ienest skaidrību un līdzsvaru. Tajā vakarā, kad Alisters atgriezās pie sava ozola, viņš ievēroja, ka viņa atslēdziņā bija parādījies jauns, niecīgs iegriezums. Tajā bija smalki veidota rieva, kas līdzinājās putna spārnam. Tā simbolizēja viņa drosmi un spēju piepildīt pasauli ar sapratni un līdzjūtību. No šī brīža Alisters apzinājās, ka viņa vārdi un rīcība var būt kā atslēdziņa, kas palīdz citiem atvērt durvis uz labāku sapratni un mīlestību. Ozola spēks un bērza gaisma. Mežs, pie kura dzīvoja Alisters, bija pilns ar brīnumainām dzīvības formām, no varenajiem ozoliem līdz smalkajiem baltajiem bērziem. Šī vide kļuva par viņa skolotāju un draugu pirmo pasauli. Katram kokam un radījumam mežā bija savs stāsts, sava loma, un Alisters mācījās, ka draudzība ir vairāk nekā tikai vārds. Tā ir dziļa savstarpēja saikne, kas prasa pacietību, izpratni un uzticēšanos. Reiz viņš apsēdās pie diža ozola, kura saknes bija kā senas vējas, dziļi savienotas ar zemi. Ozols simbolizēja spēku, izturību un gudrību, kas gūta no gadiem ilgās augšanas vētras un saules gaismā. Alisters pielika roku pie ozola raupjās mizas un jautāja: Kā es varu kļūt par tik spēcīgu draugu kā tu? Ozols it kā iečukstēja vējā. Spēks nāk no saknēm, no tā, ka tu stingri stāvi savā patiesībā. Bet atceries, ka spēks nav tikai varenība. Tā ir arī maigums, kad to vajag. Lai kļūtu par draugu, tev jābūt kā zīlei, nelielai, bet ar potenciālu kļūt par kaut ko lielu, ja tu audzē sevī cieņu un paļāvību. Blakus ozolam auga slaids, gaišs bērs, kura zaros dziedāja putni. Alisters piegāja tuvāk un pieskārās tā gludai mizai. Bērs izstaroja tīrību un vieglumu, it kā būtu radīts, lai dotu citiem dzīvību un prieku. Un kā tu esi draugs? Viņš jautāja bērzam. Bērs atbildēja, rotaļājoties ar vēju. Es atgādinu citiem par gaismu pat tumšākajās naktīs.
Es dodu veldzējošu sulu tiem, kam slāpst. Es atbalstu tos, kas meklē tīrību un šķīstību. Būt draugam nozīmē dalīties savā būtībā, bet arī sargāt savu kodolu. Neviens nevar noņemt manas tāsis vai sulu, ja es to neļauju. Tāpēc esmu draugs tiem, kas mani ciena. Šie vārdi Alisteram atklāja svarīgu patiesību. Draudzība ir līdzsvars starp dāvāšanu un savu robežu saglabāšanu. Daži draugi ir kā ozols, kas iemāc stāvēt stingri pat vētrā. Citi ir kā bērs, kas ienes gaismu un tīrību tavā dzīvē. Bet ne visi, ko satiec, ir draugi. Daži var šķist spoži kā saules stari, bet viņu vārdi un rīcība var būt maldinoši. Alisters apņēmās būt vērīgs. Viņš mācījās no ozola un bērza, ka draudzība prasa laiku, un īsti draugi ir tie, kas cienī viņa atslēdziņas īpašības un spēj iedvesmot viņu kļūt labākam. Katru reizi, kad Alisters lietoja savu atslēdziņu, lai saprastu citu būtību, viņš redzēja, ka tā iegūst jaunus, smalkus robiņus. Zināšana un pieredzes liecības. Viņš saprata, ka ne katrs koks mežā ir viņa draugs, bet katrs var būt mācību stunda. Un tā viņš iemācījās izvēlēties draugus, kas stiprina viņu, vienlaikus cienot citus, pat ja viņi nav viņa tuvākajā lokā. Alisters tagad zināja, draudzība ir kā mežs, tā aug tikai tad, ja to kopj ar rūpēm, pacietību un patiesumu. Ceļojums caur dažādām durvīm. Alisters jau sen bija ievērojis, ka svētki nevienmēr ir tikai lieli un krāšņi pasākumi. Viņa tēvs vienmēr uzsvēra, īsti svētki ir tad, kad tos svin visi kopā, lai sirdīs ir vienotība, mīlestība un saskaņa. Tad arī būs patiesais prieks. Taču ikdienu pavadīja vingrojot, meditējot un reizēm izskatījās dusmīgs, ne jau bez iemesla. Dusmas viņam bija kā brīdinājums zvans vai mācība, kas jāizprot. Viņš netēloja, ka ir nevainojams, un bieži teica Alisteram, augstāka sapratne dažkārt nozīmē lielāku smagumu sirdī, līdzīgi kā skatīties uz visumu pulksteni. Tur mēdzam aizmirst par īslaicīgām emocijām un meklēt kopsakarību ilgtermiņā. Tēvs bieži pieminēja savus zaudējumus, kuriem viņš bija spiests iziet cauri, un Alisters juta, cik dziļa var būt šī iekšējā cīņa. Ja tēvs uz brīdi palika viens, viņš mēdza vēl dziļāk ienirt savās pārdomās, iedziļinoties savā būtībā, lai izprastu emocijas saikni, nevis vienkārši pretoties tai. Savukārt Alistera mamma nesa siltu gaismas pilnu klātbūtni. Viņas būtība atgādināja lauvas mātes spēku, drošu, sargājošu un vienlaikus maigi mīlošu. Kad viņa palīdzēja sagatavoties svētkiem, viss kļuva gaisīgs un piesātināts ar prieku. Dažkārt viņa dziedāja dziesmas, kuru vārdi slēpa senas gudrības. Un, kad iestājās klusums, mamma pacēla acis, it kā uzrunājot pašas debesis. Mūsu ticība sakņojas dabas ciklos, mīļie dēliņi, bet katram no mums šis ceļš var būt mazliet citāds. Ja vien sirdī ir patiesa labestība, tad svētki radīsies paši no sevis. Mamma vienmēr iedrošināja Alisteru izbaudīt dzīvi un palikt atvērtam brīnumam. Ieej pirtī un saklausi savu sirdi, sildies uguns liesmās un atceries, ka pat tad, ja kāds rīkojas nepareizi, nav jāzaudē paša kodols. Mēs visi esam ceļā. Alisters klausījās vecāku vārdos un mācījās. Viņš labi saprata, ka tēva gudrība bieži parādījās caur viņa skarbajām emocijām un disciplīnu, bet mammas spēks uzplauka dziesmās un sirsnīgos pirts rituālos. Viņa kopīgais mērķis saglabāt ģimenisko mīlestību un atrast īsto svētku prieku.
ļāva Alisteram saprast, cik dažādas var būt cilvēku pieejas, tomēr galvenais ir nezaudēt sirds siltumu un pieņemt, ka katrs meklē savu veidu, kā dzīvot un svinēt. Tieši tad Alisters vēl skaidrāk sajūt savas atslēdziņas nozīmi. Ar tās palīdzību viņš it kā pavēra durvis uz izpratni par to, ka neviens nav ideāls, un ka īstā māksla ir spēt būt kopā pat tad, ja emocijas reizēm sakarst vai uzplaiksnī. Viņš atcerējās tēva vārdus par visumu pulksteni, ka laika ritumā atklājas dziļākās sakarības, un tas iemāca pacietību. Alisters arvien biežāk iedomājās, ka viņa atslēdziņa ir viņa dvēseles un sirds balss atspulgs, kas nekad nepieviļ, ja vien viņš uzklaus to ar patiesu nodomu. Un tad, kad mājās atkal pienāca svētki, tētis, mamma un Alisters sēdēja pie galda kopīgi, gatavoja cienastu un dalījās savās domās. Tajos brīžos Alisters jūta īstu dziļu prieku. Ne skaļuma vai liekulības dēļ, bet gan tādēļ, ka visi bija kopā mīlestībā un saskaņā, lai arī cik atšķirīgi reizēm izskatītos viņu ceļi. Pats galvenais, ko viņš vēlējās nezaudēt, bija ticība sevī un savās saknēs. Un tā bija atslēga, kas viņam palīdzēja atvērt durvis uz jebkuru pasaules noslēpumu. Alistera saruna ar tēti. Viena pēcpusdiena bija neparasti mierīga, un saule caur siltajām gaismas strēlēm apmirdzēja veco koku verandu, kur Alisters un viņa tētis sēdēja divatā. Alisters saņemot drosmi pacēla acis un jautāja: Tēt, kāpēc tu dažreiz izskaties tik nobažījies vai pat dusmīgs? Vai tu esi dusmīgs uz mani? Tētis dziļi ievilka elpu, it kā sakārtodams domas. Mans mīļais dēliņ, es reti esmu patiesi dusmīgs. Tu mani vari redzēt skarbu, bet bieži esmu vienkārši saskumis. Man ir rētas, ko nesis laiks un pieredze. Dažkārt grūtsirdība mani pārņem, jo esmu iemācījies, ka lielas atziņas var nākt ar lielu smagumu sirdī. Alisters nolieca galvu, apjaušot, ka viņa tētis nes sevī veselu visumu. Bet kāpēc tas tev tik ļoti nospiež? Viņš klusināti jautāja, vai tad nevar vienkārši būt mierā ar to, kas bijis? Tētis pasmaidīja un noglāstīja Alistera matus. Viss veidojas no mazām domu sēkliņām, dēliņ. Kad es iedziļinos savās domās, es mēdzu atklāt, ka dažas nav manas. Tās atspoguļo cilvēku bailes vai sāpes, ko esmu savā ceļā sastapis. Tādas domas var izaugt lielas kā koki, ja neesmu pietiekami uzmanīgs, un kad tās aug, tās var veidot vienmēr jaukas vai arī citādas situācijas dzīvē. Alisters sajūta, ka tēva vārdi viņam ir gan smagnēji, gan intriģējoši. Vai tāpēc tu dažkārt aizceļo projām? Tu esi prom un mēs tevi gaidām mājās, bet tu mēdz palikt viens vai aizkavēties. Tētis apskāva Alisteru. Jā, es dažkārt sazinos ar visumu, pildot tam svarīgu uzdevumu, kura nodomu pat es līdz galam nezinu. Tas prasa augstāku mērķu meklējumus, un bieži vien ir vajadzīgs laiks vienatnē, lai es saprastu, ko man visums grib parādīt vai pateikt. Taču zini, es nekad neesmu tālu. Es vienmēr esmu ar tevi, pat tad, ja mana fiziskā klātbūtne nav. Bet kā pievērsties savām emocijām, lai viss nešķistu tik sarežģīts? Alisters nopietni vaicāja, un kā tu tiec galā ar dusmām vai skumjām, kad šķiet, ka pasaule sabrūk? Tētis ar vērīgu skatienu aplūkoja dēla seju un atslēdziņu, kas bija aizvien Alistera rokās. Meditācija un iedziļināšanās sevi ir mans veids, kā es atrodu līdzsvaru. Kad esmu viens, es runāju ar saviem iekšējiem spoguļiem. Tie parāda man, kur esmu vājš vai sāpināts,
un kur esmu spēcīgs. Un ja esmu dusmīgs, es meklēju avotu, vai tas patiešām pieder man, vai arī esmu vienkārši atspoguļojis citu cilvēku. Tēvs uz brīdi aklus un tad turpināja. Bet tu, dēls, uzticies savai atslēdziņai, lai kādas durvis dzīve tev atvērtu. Tavs iekšējais spēks, tās var atslēgt, vai tās var atstāt slēgtas. Stāvi pāri bailēm un tiem, kas dara tev pāri. Nenoniecini savu sirdi dusmās vai aizvainojumā. Piedod viņiem, pat, ja tas sākotnēji sāp. Tikai tā tu pats paliksi neskarts un saglabāsi savu gaismu. Alisters domīgi klusināja sirdi, kas pukstēja straujāk, kad iedomājās par tēta rētām un sarežģīto pieredzi. Viņš saprata, ka tētim dusmas patiesībā ir iekšēja cīņa ar atbalsi, un tas parāda, cik daudz viņš ir redzējis un piedzīvojis. Vai tas nav biedējoši justies vienam ar savām skumjām? Alisters jautāja klusi ieslīdot tēva apskāvienā. Tēvs iecēla dēlu sev klēpī, kā tajos laikos, kad Alisters bija pavisam mazs. Reizēm ir ļoti biedējoši. Viņš atzina godīgi, bet ar laiku esmu iemācījies, ka pieņemot arī šīs sajūtas, es kļūstu spēcīgāk. Skumjas māca laipnību un zaudējumu māca līdzjūtību dēliņ. Tad, kad domās vairs necīnos ar sevi, es sajūtu, ka esmu brīvs, un viss visums arī ir brīvs. Alisters sajūtas tēva spēcīgo, bet silto klātbūtni pasmaidīja. Tad tu nekad neesi prom no manis, vai ne? Tētis pakratīja galvu, viņa acīs iemirdzējās maigums. Nekad, dēliņ. Es varu nebūt blakus fiziski, bet tu vienmēr atradīsi mani savā sirdī. Neaizmirsti. Es pārvaldu dvēseles ceļus, un tie vienmēr būs mūs savieno. Un tad, kad tu šaubīsies ieklausoties atslēdziņas klusajā valodā, tajā dzīvo mana, tavas mammas un paša visuma balss. Tā viņa sēdēja pie tukša galda, bet veranda bija pilna vārdos neizteikta siltuma. Alisters jūta, ka vairs nebaidās no tēta dusmīgā skatiena vai ilgajām probūtenēm. Jo ja reiz tēvs spēja visu savu pārdzīvojumu un gudrību, grūtos brīžus un muģekli pārvērst par dzīves mācību, arī Alisteram bija visas iespējas saglabāt gaismu, pat tad, ja ceļš reizēm šķita tumšs vai neskaidrs. Alistera saruna ar mammu dārzā. Pēc sarunas ar tēti Alisters devās palīdzēt mammai dārzā. Tajā dienā saule mirdzēja tik siltos staros, ka visa zeme šķita mīļa un draudzīga. Alisters kopā ar mammu darbojās dārzā, apkārt ziedēja visdažādākie ziedi, un gaiss smaržoja pēc svaiguma un vasaras prieka. Mamma valkāja vieglu gaisīgu kleitu, kuru plīvoja vējā kā vasaras mākoņi, un viņas kuplie mati mirdzēja kā viegli zeltaini stari. Alisteru fascinēja, cik viegli un graciozi mamma kustējās pa dārza taciņām, it kā būtu daļa no vēja, kas laiski čubinājās starp ziedu ziedlapiņām. Mammu, Alisters klusi iesāka, kamēr viņi kopā ravēja nelielu dobi. Kā tu spēji būt tik viegli un starojoši? Pat tad, kad visi apkārt mēdz būt satraukti, tu vienmēr esi tik mierīga. Mamma pasmaidīja, uz mirkli apstādamās. Viņas acīs mājēja silts, maigs prieks. Mīļo dēliņ, es vienkārši atceros, ka visumā vienmēr ir jābūt līdzsvaram. Tāpat kā pirtī. Iekšā ir karsts, bet pārveide patiesībā rodas tad, kad mēs ielecam augstā ūdenī. Šī pāreja starp
pretmetiem ir dziedinoša un atspirdzinoša. Viņa ielika nelielu puķu stādu Alisteru rokās, lai viņš to iestādītu un turpināja. Turklāt ziedi un daba mums sniedz visu, kas vajadzīgs, lai mēs būtu veseli gan ķermenī, gan garā. Tie mūs baro, priecē acis un veldzē dvēseli. Tētis mēdz būt drūms, Alisters noteica, uzmanīgi noliekot stādu zemē. Tu vienmēr izskaties tieši pretēji. Kā tu spēji atrast tik lielu vieglumu? Mamma pieliecās tuvāk Alisteram, lai notraustu sīkās zemes drupačas no viņa pirkstiem. Viņas maigs smaržoja pēc svaigiem ziediem, un balss bija tikpat maiga kā viņas smarža. Tavam tētim ir liela sirds, bet arī smaguma pieredze. Viņas sirsnīgi turpināja. Manuprāt, tas ir brīnišķīgi, ka mūsu ģimenē ir gan smaguma, gan viegluma puse. Mēs līdzsvarojam viens otru. Viņa pacēla acis pret sauli, it kā runāt ar debesīm, un turpināja. Es necenšos izlikties, ka manī nav raizes, bet es uz tām skatos kā uz dabisku lietu. Ja manī brīdi ir drūmums, zinu, ka drīz atnāks gaisma. Patiesībā visa dzīve ir kā dēja dēliņa. Mūziku un kustības mēs izvēlamies paši, un mūsu dzīves mācības ir radīts tam, lai mēs iemācītos dejot cauri mūžībai. Kļūdīties nav nekas briesmīgs. Galvenais – neapstāties un turpināt kustēties. Alisters, iestādot puķi zemē brīdi, pakavējās pārdomās. Viņš sajūta, cik patiesi mamma runā, un ka šīs vēsmas it kā caurplūst viņa paša sirdī. Vai tāpēc tu vienmēr tik ļoti mīli mūziku un dējas, viņš apjautājās, jo tās tev palīdz pārvarēt grūtības? Mamma pamāja ar galvu teikdama, jā, un vēl tāpēc, ka mūzikā ir iespēja izteikt visu, ko reizēm vārdi nespēja. Dejojot, tu vari atbrīvot sirdi, tu vari raudāt, smaidīt, dusmoties. Viss kļūst par ritmu, ko vari izdejot. Un ja no dabas kopjam skaistos ziedus, tad no mūzikas kopjam dvēseles priekus. Viņi pasniedz Alisteram krāšņu ziedu, kuru maigās ziedlapiņas atgādināja saulēktu debesis. Saglabā šo vieglumu sevī, mīļo dēliņu. Nav svarīgi, kas notiek ārpusē. Daba vienmēr parāda, ka pēc ziemas atnāk pavasars un pēc vakara rīts. Svarīgi ir atgriezties savā iekšējā gaismā. Un, lai to paveiktu, ir jāprot dejot gan priekā, gan sāpēs. Alisters sajūtot ziedu smaržu pasmaidīja. Viņš saprata, ka viņa mamma gaisīgi, viegli un smaržīgi kā vasaras vējš, tomēr glabā sevī neizmērojamu spēku, lauvas mātes drosmu un siltumu, kas spēj ne tikai sasildīt dēla sirdi, bet arī līdzsvarot tēta nopietnību. Es gribu iemācīties dejot, viņš teica pārliecināti, ne tikai ar savu ķermeni, bet arī ar savu sirdi un dvēseli. Kā tu to dari, mamīte? Mamma pasmaidīja un apskāva Alisteru. Tā ir mūsu lielākā dzīves mācība, dejot ar visām sajūtām. Un ja reiz esam daļa no dabas, tad atcerēsimies, ka mēs varam uzziedēt katru dienu no jauna. Viņi turpināja strādāt dārzā, pļavā vējš maigi glāstīja ziedus, un Alisters jūta, ka viņa sirdī kļūst vēl spožāks prieks, jo viņš zināja, lai vai kurš ceļš viņu aizvestu, mammas siltums un tēta stingrie padomi vienmēr viņu turēs līdzsvarā, kā deja, kas nekad nebeidzas, un kurā mēs katrs atrodam savu apgūto deju soli uz gaismas piepildītā ceļa. Alisters un atslēdziņas klusā balss. Saule jau pamazām sliecās vakaram, un Alisters pēc dienas sarunām ar mammu un tēti nokļuva savā iemīļotā klusuma brīdī. Tas bija brīdis,
kad pat vējš šķita elpojami mierīgāk un laiks uz mirkli apstātos. Viņš nogriezās no meža takas un apsēdās uz veca koka bluķa, blakus tam pašam ozolam un bērzam, kuri viņam vienmēr atgādināja par līdzsvaru starp spēku un vieglumu. Viņš vēl sacīja pats sev: mamma runāja par gaisīgumu un dejošanu cauri dzīvei, bet tētis par stingrību un atbildību, nevis tikai emociju vadīšanos. Bet kā es pats, lai atrodu šo līdzsvaru? Tad viņš sajūta siltu uzliesmojumu pie sirds. Atslēdziņa staroja, it kā atdzīvojoties no visa, ko Alisters bija dzirdējis un pieredzējis šajā dienā. Pirmo reizi viņš sadzirdēja tās kluso, bet spēcīgo balsi, kas atgādināja vienlaikus mammas sirsnīgo maigumu un tēta nosvērto gudrību. Atslēdziņa teica: mans uzdevums ir palīdzēt tev, Alister. Tu tikko esi saņēmis divus būtiskus vēstījumus, vienu par vieglumu un otru par viedumu. Abiem jāpastāv līdzsvarā, un tas sākas ar tevi pašu. Lai tu nekad neapmaldītos, es vēlos tev uzdāvināt 7 soļu kompasu. Ik reizi, kad jutīsi, ka ceļš kļūst neskaidrs, atceries šos soļus. Alisters sakļāva atslēdziņu rokās, jūtot, ka tajā izveidojas jauns smalks robiņš. Tas likās kā neredzams raksts vai gaismas stariņš, kas parādīs ceļu. Viņš klusi nopūtās un sacīja: kādus soļus tu domā? Pastāst man vairāk. Atslēdziņas balss turpināja, vēja šalkoņai klusi pievienojoties kā fonam. Pirmais solis ir attiecības ar sevi. Vispirms iemācies runāt ar savu sirdi. Tā ir kā avots, no kura tu dzersi visu mūžu. Ja tavs prāts tev stāsta vienu, bet sirds ko citu, tu ieslīgsi apjukumā. Tāpēc sāc ar sevi, lai mīli un pieņem sevi un savu būtību. Otrais solis – attiecības ar mammu, tēti un ģimeni. Tavā ģimenē ir dažādi skatījumi, bet tieši šajās attiecībās tu iemācies pirmo cieņu, pirmo pieņemšanu, pirmo mīlestību. Cik spēcīgi jūs spējat būt kopā, tik viegli būs iemācīties būt ar pasauli. Trešais solis ir attiecības ar draugiem un sabiedrību. Ne katrs, kuru satiec, kļūs par draugu, bet katrs var būt tavs skolotājs. Cieni citus pat tad, ja viņu viedoklis atšķirās. Reizēm pat īsu mirkli satiktais var iemācīt ko svarīgu. Ceturtais solis ir attiecības ar dzīvniekiem. Dzīvnieki tev parāda patiesu uzticību un vienkāršību. Ja tu proti iedziļināties un sajust viņus, tie dzīvo tuvāk dabas ritmam. Iemācies no viņiem rūpēties un līdzsvarot savus instinktus, bez kaitējuma sev un citiem. Piektais solis ir attiecības ar dabu. Zeme, ūdens, mežs un debesis. Tas viss uztur tevi. Ja tu iemācīsies sadzirdēt vējā paslēptos stāstus, pieskarties koku mizām ar cieņu un priecāties par katru ziedu, tevi daba piepildīs un vadīs patiesā pazemībā un pateicībā. Sestais solis ir attiecības ar visumu un planētām. Lai kur tu atrastos, vai tas būtu šajā pasaules daļā vai citur, visuma plašumos, atceries, ka tu esi daļa no lielā ritma. Saikne ar zvaigznēm un planētām ir tavs dvēseles piederība plašajam kopumam. Septītais solis ir attiecības ar visuma radītāju, Dievu. Lai kā cilvēki Dievu nosauktu, viss ceļš ved uz mīlestības un radīšanas avotu. Ja tu uzturēsi vienotību savā sirdī ar radītāju, tu spēsi piedot arī tad, kad sāpes ir dziļas,
un mīlēt arī tad, kad šķiet, ka pasaule ir grūti saprotama. Alisters jūta, kā šie vārdi viņā iedēstīja mieru un pārliecību. Tas viss bija vienlaiks tik vienkārši, bet tik dzīvi. Viņš it kā atbildot uz balsi sevī saka: paldies, esmu vēl mazs, bet es jūtu, ka tu esi mana dvēseles balss. Būs brīži, kad es šaubīšos, bet tu mani vadīsi, vai ne? Atslēdziņa uz mirkli izgaismojās siltā, medainā gaismā, un Alisteram šķita, ka tas ir līdzīgi kā mammai. Viegli un uzmundrinoši, bet ar tēta pamatīgo spēku. Un atslēdziņa teica: jā, dēls, tāpat kā mani bērni, tavs tētis un mamma, es esmu un būšu ar tevi. Bet atceries, tev jāieklausās un jāuzticas mūsu kopībai, jo mūsu ceļš sākas tavā sirdī. Un tā Alisters saprata, ka atslēdziņa ir ne tikai viņa dvēseles atspulgs, bet saikne ar pašu Dievu. Pirmo reizi viņa jaunajos gados viņa ceļā uz līdzsvaru ir parādījies 7 soļu kompass, visspilgtākais dvēseles ceļvedis, kas turpmāk palīdzēs neapmaldīties pat vissarežģītākajās situācijās. Viņš piecēlās no koka bluķa un ar vieglu sirdi, acīs mirdzot, pateicībai un gatavībai doties pasaulē, zinot, ka viņa iekšējais kompass ir iedegts un sargās viņu uz katru soļu. Alistera ceļa turpinājums ar vectēvu un vecmāmiņas rūpēm. Alisters auga starp mammas siltumu un košo dārzu, tomēr viņš nebija viens savā izziņas ceļā. Viedais vectētiņš viņam mācīja lietas, kas allaži izrādījās praktiskas un noderīgas ikdienā, sākot no meistarības darbiem ar koku, ar akmeni līdz pat senču gudrībām, ko nodot nākamajām paaudzēm. Tieši vectētiņš bija tas, kurš reiz Alisteram sacīja: dēliņ, reizēm lielākie noslēpumi slēpjas visvienkāršākajās lietās. Kā saknē, kas turpina augt pat tad, kad virszemē viss novīst. Tāpēc vienmēr turi acis un sirdi vaļā ikdienas darbiem. Tie ir ceļš uz tavu dziļāko būtību. Tikmēr vecmāmiņa kopā ar mammu rūpējās par ģimenes kopību. Viņas abas mācīja Alisteram, ka vienotība un savstarpējs atbalsts ir kā maizes klaips, nepieciešams ikdienas uzturam, sildot sirdi un uzturot piederības sajūtu. Vecmāmiņa allaži uzsvēra: ģimene, mans dēls, ir ne tikai tie, kas dzīvo zem viena jumta, bet visi, ko tu tik ļoti iemīli, ka viņi kļūst par daļu no tevis. Šie cilvēki vienmēr palīdzēs tev, un arī tu viņiem. Tētis savukārt joprojām bieži bija prom, pildot noslēpumainus visuma uzdevumus. Taču katru reizi, kad viņš bija blakus, laiks ar viņu Alisteram šķita kā svētku svinēt. Vienmēr viņi runāja par visuma plašumu un dvēseles ceļiem, mācoties skatīties pāri ikdienas sīkumiem. Alisters gan brīžiem jutās vientuļš, vēlēdamies, lai tēvs būtu blakus biežāk, līdz pienāca diena, kad viņš bija nobriedis nopietnai sarunai ar tēti. Kad Alisters atbrauc pie tēta, tas izskatījās nobažījies, satraukts, jo Alisters uzkrāja drosmi, lai pavaicātu: kāpēc tu tik daudz esi prom? Vai es neesmu pietiekami svarīgs, lai būtu ar mani biežāk? Tētis lēnām pagrieza savu vērīgo skatienu pret Alisteru un atbildēja ar maigumu balsī: mīļo dēliņ, dažkārt pat vismīlošākās sirdis nes sevī iedziļināšanās nastu, kas var būt vientuļš ceļš, ne jau tāpēc, ka mīlestībā būtu pretruna, bet gan tāpēc, ka es redzu pasauli savādāk nekā citi. Un mans skarbums, tiešais skatījums, nevienmēr ir viegli panesams tiem, kurus es mīlu, tāpēc labāk turēties mazliet atstatus.
lai es savus vētras nepārnestu uz jums, bet es vienmēr esmu ar tevi, Alister. Alisters noliek roku uz tēva pleca, saprastams, ka mīlestība reizēm mēdz būt sarežģīta un tomēr dziļa. Es gribētu, lai tu būtu blakus biežāk, tēt, bet saprotu, ka tev ir savs ceļš. Vai tad tu mani nenovērtē kā līdzvērtīgu? Tētis pasmaidīja. Es tevi nevērtēju vispār, dēliņ. Es tevi mīlu tādu, kāds tu esi. Bet ja man būtu tevi jāvērtē, es tevi celtu augstāk par sevi. Es tevi vēlos iedrošināt. Jo vecāks tu kļūsi, jo labāk sapratīsi šo manu ceļu. Un tu pats varēsi izvēlēties, cik bieži mēs satiksimies un ko kopīgi darīsim. Es nevēlos, lai tu uzņemies manas smagās rūpes uz sevi par to, kas jāpaveic ir man pašam. Viedais vectētiņš, vecmāmiņa, mamma, viņi visi palīdzēja Alisteram sajust ģimenes siltumu un kopību, taču tieši šī saruna ar tēti lika Alisteram dziļi saprast patiesās mīlestības būtību. Kad zūd cerība, kad zūd gaisma, kad zūd ticība pats sev, Tevs vienmēr iedegs liesmu Alistera sirdī, jo viņa dēvēja par dvēseli dārznieku. Viņš spēja šķietami no attāluma apskaut un aizdegt cerību jaunā spēkā, un tieši šis brīnums atklājas visskaidrāk tumšajos laikos. Alister, tēvs teica, patiesā mīlestība izpaužas nevis tad, kad viss ir gludi, bet tad, kad šķiet, ka pasaule sabrūk. Tad, dēls, esmu gatavs aizdedzināt tevī cerību un ticību. Neviens nevar mums atņemt šo saikni, jo tu esi dižu vecāku bērns lielā saimā, kuras gaisma ir tik liela, ka, ja mēs esam kopā, mēs varam sadedzināt visu skaisto ar savu spožo mirdzumu. Bet pat ja mēs esam katrs savā ceļa galā, šis mirdzums turpinās izgaismot tavu ceļu. Tas ir mans solījums tev. Šie vārdi palika Alistera sirdī kā nesaraujamais pavediens, kas vienoja viņu ar tēvu, neskatoties uz attālumu. Un Alisters sajūta, ka no jauniegūtās izpratnes viņa atslēdziņa atkal nedaudz pārveidojās, ieguva nebijušu maigumu un vienlaikus stingrību. Zīmi, ka viņš nu iet pretī savam turpmākajam ceļam ar vēl lielāku apziņu par savu dvēseles spēku un ģimenes nebeidzamo mīlestību. Pēdējā nodaļa – dižais atslēdznieks. Gadi ritēja, un Alisters nu bija pieaudzis jauneklis, kurš arvien drošāk staigāja pa savu izvēlēto dzīves ceļu. Taču viņa sirds sāk uzdot dziļus jautājumus par mīlestību, kopību, nākotni un cilvēku, ar kuru dalīt dzīvi. Atsaugdams atmiņā tēva un mammas, vecmāmiņas un vectētiņa padomus, viņš tomēr vēlējās pārliecību no savas ģimenes. Pie silta vakara ugunskura mamma viņam klusi pačakstēja. Atceries mūsu sarundēliņu. Klausies savā sirdī un sajūti, ka tava dvēsele tiecas piedzīvot. Un ko? Ja prāts, domas un tava būtība sakritīs vienā balsī, tu iemirdzēsies kopā ar viņu, ar kuru izvēlēsies būt kopā. Vectētiņš pa to laiku atgādināja, dēliņ, neaizmirsti praktiskajās lietās neko. Par māju, siltumu, maizi uz galda un drošu pajumti, mīlestību plaukst, ja to sargā rūpībā un prasme paveikt ikdienas darbus ar prieku. Vecmāmiņa pasniedz Alisteram siltu apskāvienu, teikdama, nekad nezaudē savu gaismu un acu mirdzumu, jo tavs skatiens būs sirsnīgs un dvēsele modra. Tad pat tumšākajā dienā mīlestība atradīs ceļu pie tevis. Tad Alisters devās pie tēva, kurš stāvēja zem zvaigzņotām debesīm, it kā runādams ar pašu visumu. Alisters piekļāvās pie tēva un jautāja, tēt,
Kas ir mans dzīves ceļš? Kā lai es zinu, vai eju pareizo virzienu? Tēvs paskatījās dēlam acīs, un viņa balsī iemirdzējās tā pati stingrība un mīļums, ko Alisters bija sajūtis jau bērnībā. Mans dēliņ, tu esi lielais diženais atslēdznieks. Tu atvērsi visumu sev, un tu atvērsi visumu pasaulē. Tev pieder visuma dvēseles atslēga, kurā glabājas neaptverama pieredze un zināšanas, un tev ir kompass, kas vienmēr norādīs īsto ceļu. Uzticies sev un uzticies tam, ko vēlies darīt. Tad tu spēsi vest dvēseles cauri plašajam visumam un atvērt visdažādākās durvis. Tu esi dižens savā būtībā, Alister. Tavas rokas spēj radīt brīnumus, lai arī ko tu izvēlēsies darīt, un tava sirds spēj iedegt cerību citu sirdīs. Uzticies sev un saviem instinktiem un savai sirdsbalsī. Ieklausies savā atslēdziņā, kur ir tavs dzīves radošais instruments, un nemirkli nebaidies par to, ja kaut kas noiet greizi. Tā gadās. Mēs esam tikai cilvēki, un mums visiem ir sava vieta un vajadzība šai pasaulē un visumā. Atceries, Dievs un visums ir radījis katru no mums, un mēs tiem esam vajadzīgi tieši tādi, kādi esam, lai arī ko dažkārt mēs piedzīvotu. Tas, kas piedzīvots, tam bija jānotiek, bet kas būs tālāk, ir Dieva ziņā. Uzticies sev un savai sirdsbalsī, bet mēs visi vienmēr būsim priekš tevis un ar tevi, pat tad, ja būsi tālu prom. Atceries, dēliņ, mūs vieno dvēseles stīgas cauri laikam un telpai, cauri visumam, līdz pat dievišķai kopībai. Tētis apklusa. Šie vārdi Alisteru piepildīja ar drošsirdību un klusinātu pārliecību. Viņš sajuta, kā atslēdziņa pie krūtīm nedaudz iemirdzējās, apliecinot, ka tēvs sacītais atbilst viņa dvēseles kodolam. Un tālūk sākās jauns posms Alistera ceļā ar mīlestību pret sevi un citiem, ar dziļu cieņu pret dzīves brīnumu un ar nešaubīgu pārliecību, ka viņš pieder tik plašam un brīnumainam visumam, kurā katrai dvēselē, arī viņam, ir dots uzdevums spīdēt un nest gaismu tālāk. Stāsta beigas.